Saimas deputātu grupa sadarbības veicināšanai ar Ķīnas parlamentu ir viena no vairāk nekā 40 dažādu valstu sadarbības grupām. Ķīnas grupā ir 18 deputātu. No tiem šī gada sākumā uz Ķīnu devās mazāk par pusi 8. Viens no grupas dalībniekiem, deputāts Ervins Labanovskis no partijas Progresīvie, par šādu braucienu bija informēts mutiski. Oficiāli uzaicinājuma nesot bijis un nesot bijusi zinām arī plānotā darba kārtība. Tāpēc braucienam teicis nē. Nedaudz jau šis brauciens atgādina tādu klases ekskursiju. Būtu bijis normāli, ka darba grupa, šī sadarbības grupa izdiskutētu, kādi ir mūsu principi, ko mēs tur vēlamies sasniegt, kādi ir riski, kādi ir galvenās ziņas, koordinētos ar ārlietu ministriju drošības dienestiem un tad nolemt, vai mēs braucam un kā mēs braucam. Šis process netika veikts. Labanovskis uzskata, ka šādā braucienā uz valsti, kas ir nevis sabiedrotais, bet savā ziņā konkurents, ir jāatspoguļo arī problēmu jautājumi. Piemēram, jārunā par Ķīnas rīcību saistībā ar Krievijas sākto karu Ukrainā. Taču kolēģu dienas kārtībā šādu tematu apspriešanu nesot manījis. Deputāti, kuru gaitas Ķīnā plaši atspoguļotas viņu sociālo tīklu kontos, tikmēr uzskata, ka bija jābrauc, un faktu, ka Ķīnas puse braucienu apmaksāja, uzskata par plusu. Deputāti arī norāda, ka brauciens bija izcils viņus, piemēram, uzņēmusi trešā augstākā Ķīnas amatpersona. Tas bija galvenais mērķis veicināt ekonomiskos sakarus un panākt, lai Latvija nav pēdējā vieta Eiropas Savienībā. Mēs aicinājām, lai Ķīnas biznesis vairāk izmanto Latviju, mēs zinām, ka patreiz viņi izmanto citas valsts, un attieksme bija pozitīva. Taču joprojām tiek lausti šķēpi par vizītes statusu. Saimas prezidijas Latvijas televīzijā iepriekš apstiprināja, ka no deputātiem saņēmis vēstuli, kurā lūgts attaisnot kavējumu, taču šis iesniegums nav komandējuma apstiprinājums. Iesniegumu par oficiālu tā kā vizīti par komandējumu mēs prezidijā saņēmuši nesam. Atbilstoši kārtības rulim šādi nevar attaisnot. Principā ir tā, ka katrai frakcijai ir jāraksta atsevišķs pieprasījums. Vienkārši prezidijs pats teica, ka nebija saskaņots. Viņš meloja, tas tiks publiski pateiks. Jūs redzēsiet kopiju par iesniegtiem dokumentiem. Rasbergs ir samelojis un pasakiet, viņš ir zaudējis līdz ar to arī savu karjeru politisko. Prezidijs ir saņēmis. Otra lieta. Es personīgi runāju ar prezidiju vadītāju Mieriņas kundze, es runāju ar Smiltēnu kungu, es runāju ar Grasbaru kungu un informēju par šo vizīti, viņi visi visu zināja. Zandozo Balodi, Vorža Pickas, Latvijas televīzija.